faktu, ka Nacionālo bruņoto spēku ēdinātāju iepirkumā figurē arī Krievijas ražotāji, šodien raidījumā Rīta panorāma atklāja Zemnieku saimes priekšsēdētājs, komentējot lauksaimnieku izvirzītās prasības protestu akcijās. Ja mēs šodien redzam, ka armijas ēdinātājs importē pārtikas produkts no Krievijas, tas ir nacionālās drošības jautājums. Šeit neiet runa vairs par lauksaimnieku interesēm. Nacionālie bruņotie spēki pārtikas produktus pasūta caur valsts loģistikas un iepirkumu centru. Un tādā veidā oktobrī armijai piegādāti 2,6 kg Krievijas izcelsmes tējas. Tāda pati marka kā caur valsts un pašvaldību iepirkumu sistēmu nonāca līdz Latvijas televīzijai janvārī. Un vēl šogad janvārī armija saņēmusi 7 kg Baltkrievijā ražota sāls. Abas preces esot nosūtītas atpakaļ. Līgumos mums nav konkrēti ielikstīts iekšā, ka no Krievijas un Baltkrievijas šos produktus nevar piegādāt. Bet mēs strādājam ar komersantiem un mēs esam panākuši to, ka šie produkti nenonāk mūsu ēdnīcās. Varbūt vajag iekļaut tādu lietu tajā līgumā? Varbūt nākotnē vajag iekļaut šādu līgumu ietvaros. Piegādes veicis uzņēmums Sijā Laneks, kas tēju no Krievijas piegādāja arī Latvijas televīzijai un kura nosaukums pašlaik figurē izmeklēšanā par iespējamu krāpšanu pārtikas piegādē nādažu militārijai bāzei. Tā ziņo TV3 raidījums nekā personīga. Izmeklēšanu apstiprina arī Kaspars Danovskis, no plašākiem komentāriem viņš atturas. Viņš arī saka, pārtraukt sadarbību ar Sijā Laneks tas būtu tiesas līmeņa lēmums. Kā jūs teiktu, kurš tad galu galā ir atbildīgs par to, ka tāda situācija ir bijusi? Iepirkcējs vai piegādātājs? Es gribu teikt to, ka šāda tēja ir nonākusi līdz mūsu ēdnīcām. Mēs esam nofiksējuši, ka viņa nonākusi, un mēs viņu neesam lietojuši šo tēju. Uz šobrīd esošajos līgumos nestāv balts uz melna uzrakstīts, ka nevar piegādāt Baltkrievijas un Krievijas produktu. Tā esot NBS iniciatīva – aicināt Krievijas un Baltkrievijas produktus armijai nepiegādāt. Janvārī panorāmā ziņojām, ka pasūtot preces elektronisko iepirkumu sistēmā, kurā iepērkas valsts un pašvaldību iestādes, arī Latvijas televīzija saņēma preces no Krievijas, konkrēti tēju. Preci piegādāja tas pats uzņēmums Sijā Laneks. E-pastā panorāmai uzņēmuma valdes locekle Ņina Siliņa skaidro, ka kopš panorāmas sižeta janvārī Laneks atsauc visus darījumus, kuros ir veiktas darbības ar precēm, kurām ir kaut vismazākā saistība ar Krieviju un Baltkrieviju. Ir pārtraukts iepirkums precēm, kuru ražotāja valsts ir Krievija un Baltkrievija, neskatoties uz apstākli, ka konkrētās preces nav iekļautas sankciju sarakstos. Aizsardzības ministrs uzsver, Krievijas un Baltkrievijas preces nacionālajos bruņotajos spēkos nedrīkst būt. Tiek un tiks nodrošināta preču kontrole, un piegādātājiem ir jārēķinās ar tiesiskām sekām par neatbilstošas izcelsmes preču piegādi. Valsts reģionālās attīstības aģentūra, kas pārrauga elektronisko iepirkumu sistēmu, kurā piedalās valsts un pašvaldību iestādes, pašlaik kopā ar juristiem vērtē, vai varētu kā vērsties pret konkrēto komersantu. Pagaidām šo preču izplatīšana valsts un pašvaldību iepirkumu sistēmā esot apturēta. Pārtika nav sankcionēta preci, importēt viņu oficiāli var, kaut gan jau Saimes budžeta un nodokļu un finanšu komisija jau sāka diskutēt par to, ka varbūt šādu importu vajag aizliegt. Vaicāta, kā to risināt, vai iespējams, ka Latvijā varētu aizliegt importēt šādas preces, premjera atbildēja, ka tam būtu jābūt Eiropas Savienības kopējam lēmumam. Bet nepirkt katram esot jāsako līdz pašam. Nacionālajie bruņotie spēki ir mūsu tāda pamatvērtība, un es domāju, ka iekšēji ministrs jau ir rīkojies, es saprotu, ir ierosinājis arī procesu, lai saprastu, kā šāda produkcija varēja pie mums nopirkt. Skaidrs, ka tiek slēpta arī tā izcelsmes valsts bieži vien. To varētu risināt ar izcelsmes valsts skaidru norādīšanu un labo gribu izvēlēties, piemēram, Latvijas produktus. Vita Anstra, Telaps Peršavicis un Kaspars Markus, Latvijas televīzija.